Labrīt, labrīt! Sveiciens foršajiem skolēniem no Ziemassvētku vecīša. Jā, vajadzēs kopā ar vecīti uzdejot. Uzlaišam kārtīgu Ziemassvētku roku! Aiziet! Vairāk, vairāk! Skolta gitāra! Piedēl līdzi! Zvani škāņ, Ziemassvētki brauks! Dāvanas no sev un man visi tādi sauc! Zvani škāņ, Ziemassvētki brauks! Dāvanas no sev un man visi tādi sauc! Super! Nu tā, jā, tā doma bija tā, kad nu, radīt citu formātu, bet lai bērniem nepazūtas Ziemassvētku prieks tā ticēšana tam brīnumam, jo viņi jau visi gatavojās un viņi zina, ar viņiem runā mājās, ar viņiem runā bērndārzos un skolās un jā, gribējās, lai tiem bērniem ir tie svētku tas prieks kaut kādā savādākā formātā. Tur tā atgriezniskā saite nu, nāk ļoti, ļoti, nu, kad... Jā, kad arī nu, var arī tā radīt, un ka bērni jā, bija priecīgi un laimīgi un iesaistījās tur visā tajā līdzi. Vai, atkal lielā grāmata pierakstīta pilna. Nu, mīļa Rūķi, tik daudz ģimenes man šodien jāapsveic. Nu, ja es jau saprotu, jūs jau centušies tos sarakstus man sataisīt, jā. Kā saka, tādi laiki, ka paciemoties nevar un jāsūt video sveicieni. Tiešām, ja es netikšu pie tiem bērniem, jā, tad man tādi sveicieni video, tad WhatsAppā, Zoomā var sūtīt. Jā, un beigās varbūt pat hologrammas aizsūtīšu, vai? Tā. Ieraksts aiziet. Hu, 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 hu! Hai, paskaties! Izrādās ne tikai man ir labs noskaņojums, bet arī jums, mīļie ozoli, lēnām sāk parādīties labs noskaņojums. Ievai ir 2 gadi, un Ieva sākusi iet dārziņā. Cītīgi lasa, mācās burtus. Jā. Kādas muļķības es te runāju? Citīgi laša. Tā. Jā, novēlu jums priecīgu Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Un ja gadījumā netiekamies šajos svētkos, tad noteikti tiksimies nākamajos. Visi jau sēžam, sasēdušies esam, dusku iestiprinājušies, ja? Un tagad sitīsim pa celīti tā draudzīgi un dziedāsim kopā ar vecīti. Ja? Nu tā, visi gatavi kukarambo, sākam! Sēžam vēsti notīgi, pusītam pa celīti, parūstam pleciņu. Jūs tā centāties šodien. Man liekas, ka jums vajag visiem skaļi pasaukt Rūķi. Un tagad skatāmies uzmanīgi, vai viņš tur kaut kur tomēr nav parādījies. Čau! Kur es esmu? Jo šodien salavecis nevarēja ierasties, bet tas nenozīmē, ka kukarambas bērni paliks bez dāvanas.
dāvanu piegādē! Tiekamies! Atā, Ivan! Tiekamies labākos laikos, ja? Jā, labi, priecīgus jums! Atā!